sagatavoties mūzikas skolai? Ja bērns vēlas mācīties mūzikas skolā, viņam noteikti būtu nepieciešams, ka viņš spēja nodziedāt vismaz vienu vai vairākas dziesmiņas no galvas ar pareiziem, skaidriem, precīziem vārdiem un skaidru, precīzu intonāciju. Ko tas nozīmē? Viņš piemēram dzied dziesmiņu Veldspēlīte, bet viņš dzied precīzi. Veldspēlīte, saldu miegu. Nevis viņš dzied Veldspēlīte, saldu miegu mazā. Ja, tad viņš konkrēti skaidri dzied precīzi. Tas nozīmē, ka viņam ir dzirde, ka viņš dzird, viņš ir iemācījies un prot to kontrolēt. Ja ir bērns, kuram šī dzirde nav, protams, es uzskatu, ka to var attīstīt, ne visiem, nekad to nevar zināt. Ir nākuši pie manis bērni, ar kuriem mēs strādājam un mācamies, un kuriem šī dzirde atverās vaļā, un viņi sāk dzirdēt un kontrolēt. Taču ir bērni, kuriem, diemžēl, kā viņiem paliek tas viens tornīs, tā viņiem paliek arī vēlāk. Tam noteikti ir nepieciešams papildus skolotājs, papildus kaut kāds darbs līdz tai 1. klasei, lai vecāks varētu to nokontrolēt, lai varētu dzirdēt, klausīties, un arī, kad mājās dzied kāda dziesmiņa, vecāks pajautātu bērnam, ieklausies, vai tu dzirdi, ko tu dziedi, pirms tu dziedi. Klausies, lai tu kopā ar to, kas tur skan, dziedi, nevis pa savam. Otra lielā lieta ir motorika, jeb pirkstu veiklība vai pirkstu kustība. Lielākā daļai bērni, kur nāk uz mūzikas skolu, pirksti jau ir zināmi lieli, izauguši, un viņi, diemžēl, vairs nekustās, un ļoti grūti viņus ir salocīt, ļoti grūti viņus ir kontrolēt, kustināt, un tā mazā smalkā pirkstu motorika, principā, nedarbojas, vai nu vispār nedarbojas, vai darbojas ļoti švaki, un tad 1. klasē mūzikas skolā bērnam ir ļoti grūti, jo ļoti daudz ir jāspēlē vingrinājumi, lai viņš iekustinātu šo motoriku, lai iekustinātu šos pirkstus, lai šie pirksti sāktu strādāt, lai tie pirksti klausītu mani, jo tie pirksti pieder man, tie ir mani pirksti, man viņi jākontrolē, jāprot kontrolēt, jāprot skaitīt. Klavierēs tie ir 10 pirksti, katrai rokai ir pilnīgi pretēji spoguļu attēlā, kur koordinācija ir. Tāpēc, protams, būtu ļoti vēlams, ka līdz šai mūzikas skolai bērns kaut kādā ziņā ir sagatavots, kad viņš tiek vests pie skolotāja, kurš sagatavo viņu šai mūzikas skolai, kurš attīst šo dzirdi, balsi, pirkstu veiklību, pirkstu kustības, motoriku, kur bērns iemācās dziesmiņu nospēlēt, saklausīt, uzsākt kopā ar skolotāju, saprot, kas ir ievads, kas ir nobeigums, kā mēs rokas noceļam no klavierēm, kā arī tās nodarbības noturība, ka bērns jau ir pieredzis pie nodarbības, pie noteikta režīma, un viņš labprāt strādā un ļauj sev kaut ko jaunu iemācīt.